Mēs konsumizācijām, mēs palīdzēs atrisināt problēmu. Jā, mēs labdien! Mēs tad esam ļoti pozitīvā situācijā, jo Face Clan tika uzvarēja Astralis. Tieši tā, yeah! Jā, super! Cilvēki, paldies, ka skatieties! Nospiediet laiku, abonējiet kanālam, varbūt nošērojiet kādam citam, varbūt palīdzēs šis videoklips un šajā, nu, līdzīgā situācijā varbūt. Un ja jums ir radušās problēmas, sūtiet mums uz e-pastu. Attiecību problēmas, ģimenes problēmas, skolas problēmas, saplīsuši televizoru problēmas. Mēs esam viszinātāji, mēs visu zināsim, palīdzēsim par jebkurām tēmām. Tad šodien ir kas? No šodien mēs palīdzēsim jauneklim, ja? Jā. Vārdā Collins Lincolns. Šeit ir bija domāts Collins Lincolns. Nu, tāds ir e-pasts, nu e-pastā, bet nu vārds viņam ir cits un to nevar teikt. Viņš negrib, lai saka, ja? Tātad sveiki, mani sauc Andrejs, jā. Un man ir 20 gadi, tātad jauns buks, tātad tu esi jauns vec, vīriets. Tu jau esi vecs, dzīviet otrā pusē. Štoks viņam ir tā kā štanga reāli. Nu, tā kā, nu reāli, štanga, reāli. Tikko. Viņš ir gatavs. Nozaģēts koks. Viņš ir gatavs būt lietots. Ir baigie sūdi. Nu, tas 20 ir... gados nav labi sūdi. Tad es nebrīnos, sakraši. Kāpēc tu raksti šeit. Ir tāda lieta, ka esmu sapinies ar vairākām sievietēm. Oi. Nu, tas varbūt tiešām ir sūdīgi, jā. Viss sākās, kad es ievācos jaunos apartamentos iepriekšējā gada vasarā. Šobrīd ir grūti saprast, kas vienai no viņām ir prātā. Mājieni un dažādi nevar saprast, vai tie vispār ir mājieni, vai viņa vienkārši grib palikt tikai kā draugi. Nu, mēs tev palīdzēsim to saprast. Pacietību. Kad ievācos, uzreiz arī sāku netālu no mājām strādāt. Lai varētu atļauties šo dzīvokli un darbā iepazinos ar vēl vienu simpātisku sievieti. Rekur ir dzīvoklis, rekur. Izdevās! Ej, beidzo filmē. Es neticēju, ka uzķersies! Tas disappointments, Jēlis, doj, tu rodīs kaut kādu dzīvokli! Tātad viņam radās kaut kādi, nu, vēl interesi, ja viņš nesaprot, nu, kas tur darbā, ja, notiek. Jā, okay. Vēl kaut kāda jauna sieviete uzradusies. Jau pirmajā dienā strādājot ar viņu, atradām vienu valodu un pēc darba pavadījām laiku kopā. Nu, tas nekas traks nav, ķipa. Viss bija jauki, domāju, ka būšu atradis īsto. Ko? Pirmajā dienā Pirmajā dienā tu atradi īsto, jā, brati, nu, okay. Lai, bet... Tev ir dvacārs, tu pierādīji tikko. Nu, varbūt, jā, varbūt. Bet pēc mēneša uzzināju, ka viņai izrādās ir draugs. Nu, vot, redzi, nu tad viņa vienkārši pa čomisko gāja. Tu droši viņai izmaksāja ēdienu. Kaut kāds labums no tevis bija, tu saproti. Un tāpēc viņa nav draudzējās, jā. Jā, nu, ko tā, viņa tevi taču nemetīs ārā free meals un brīvs ēdienas. Tieši tā. Tu esi tas, nu. Tātad, ka viņa ir draugs, ko bija slēpusi no manis, kad pirms tam jautāju, vai viņai ir attiecības. Viņai bija tā saruna, un tad viņa pateica, ka nav. Un tagad viņa pateica... Viņa neteica, ka nav, viņa vienkārši izvairās, cik okay. Es saprotu, ja? Nu tad atkal tu jā, esi idiots. Jā, viņa slēpī, viņa neteica, reāli. Lincoln, bratiņ, tu esi stulbēs, jo jā, slēpī to. Nu, bet viņš jau nevarēja zināt to, nu. Viņš viņai jautāja, viņa slēpja, nu... Tad automātiski vajag sumot, man tā pat bija reiz arī. Automātiski vajag sumot, ka ir. Tā, un... Bet viņa nezin to, ka es zinu par viņas otru pusīt. Redz, viņa nesaka. Okay, labi. Viņš slēpja. Tātad, ko viņa dara? Es uzreiz, no pirms mēs turpināsim, uzreiz pateikšu, kā tas strādā. Viņa grib... saprast, vai tu esi tas vērtīgais cilvēks, nu, vai tu esi labāks par to, kas viņai ir tagad. Jā. Un pa to mēnesi viņi vēl varbūt nesaprot to, un vajag vēl bišķiņu laiku, un tāpēc viņi tev nesaka, ka viņai ir vai viņai nav, jā, tāpēc, ka viņi pati vēl nevar izdomāt. Tas, ko tu mēģini teikt, ir viņi testē. Testē, kurš ir labāks, ķipa, viņi saprot, ja aizies pie šitā, tad viņi pakāsīs to, bet viņi nezinu, vai šis ir pietiekami labs, lai pakās to. Varbūt tas ir kaut kāds psihopāts sitīs viņu vai vēl kaut kas, jā. Ok, tātad tu esi... Tāpēc viņi ir piesardzīgi. Ok, labi. Tad vēl ir trešā sieviete, jā.
ar kuru man iepazīstināja draugs un kura izrādās dzīvo netālu no manis. Nu, paskat, kā tev veicās. Tev viss tev veicās. Izvēlies, kas patīk. Jā. Meitene no sākuma likās patīkama, arī atradām vienu valodu. No sākuma pēc mājieniem likās, ka viņa mani ir ieinteresēta. Okay. Bet vēlāk viņa sāka runāties par citiem vīriešiem. Kaut kādi daudz bet tev te ir, jā? Pa daudz, jā. Tātad, ilgāk ar viņu runājot, arī nojautu, ka viņa mani uzskata tikai par draugu, bet tajā pašā laikā turpināja ar mani diezgan flirtēt. Varbūt tie visi bija kaut kāda veida mājieni, lai padarītu mani greizsirdīgu, jo viņa izrāda ļoti lielu interesi par mani. Lielākais šoks ir tas, ka lai gan viņa saka, ka esam draugi, mēdz turpināt sūtīt pikantas bildes. Kā jums liekas, ko man darīt? Mājienu ir daudz un es ņehrenā neko nesaprotu. Lai, nē, nu tad respekti. Negribu veikt pirmo soli, jo negribu, lai pazūd draudzība. Nevajag tev draudzību. Esmu apjucis un nezinu, vai vispār ar kādu no viņām veidot nopietnas attiecības. Tev palīdzēs, neuztraucies. No viens es pateikšu pēdējo aizmirst, tas nedar. Ja viņi grib kaut vai vienkārši, nu ja viņi nemelo un saka reāli, ka grib draudzēties un jūs esiet draugi un viņi tev pusplikās bildes sūta un par citiem vīriešiem runā, no pat ja jūs būsiet attiecībās, tur nebūs nekas laimīgs, jā. Nu tu negribēsi, lai viņi citiem tā dara, piemēram, draugiem, jā. Tu esi kopā ar viņu, bet viņš mans draugs, čoms, es varu aizsūtīt savu Jā, tāpēc, nu, par pēdējo aizmirst, lai arī viņu varbūt ir tur bēdī, jā, bet, nu, nē, ar to var reāli palaizīties un tad iet projām labāk. Viņi sticamāk izmanto, viņi vienkārši viņai patīk, ka vīrieši piesaist viņai patīk uzmanību, jā. Nu, viņai patīk, ka viens čoks viņai pateic, ka viņai smuk p*** ir, otrs čoks pateic, ka viņai smuk p*** ir, un gaitē, ko tu pateiksi, un savu, viņai tas ir tā kā, tas ir tā kā Red Bulls reāli, viņa ir enerģiņa, viens pasaka smuk pīz, enerģiņa ir. Un tādā veidā viņa dabū to enerģiju vispār, nu, self-confidence dabū no tā, ka tu pateikti, viņai smukas bildes ir. Tu par otro runājot, nu, par to, kas darbā, jā, nu, okay. To jau pateici īstenībā, viņa nu, ir veids... kāpēc tas notiek, viņa slēpi, jā, tāpēc, ka viņa grib saprast, vai tu esi, nu, vērtīgs viņai, jā, vai... Vai ir vērts viņai sabojāt attiecības, kas tagad, lai būtu ar tevi kopā, jā? Un tāpēc viņa nav vēl par to pārliecināta, viņa vilcina laiku, lai saprastu varbūt kaut ko. Un tad, no, nezinu, no, tas arī tāds variants, jā, no, skaties, viņa tagad, pieņemsim, ja jūs kopā saiesiet, sanāk tā, ka viņa reāli krāpī tagad savu esošo čuvaku, jā. Lai būtu ar tevi kopā, un tu to zini, jā. Un tas... A kas liecina, kas, no, kur garantīja, ka nākotnē tev tā viņa pat tas... arī neizdarīs, jo tieši ja tā. Viņa ir tāda izvēlīgā un meklē citus, no, būsim reāli, nekad neviens nebūs labāks par citu cilvēku, ir cik miljardi vīrieši pasaulē, jā, un katrs vienmēr būs labāks par citu, jā, tāpēc... Jā. Tas ir bezgalīgs ceļš, un tāpēc, no, tev pašam jāsaprot, vai tu, no, gatavs uzņemties šo risku, jā, no, ka tev var varbūt tāda nākotne, varbūt, vai prom. Tātad, ja prom, tad tev ir atlicis viens variants tikai. Kas ir? Pirmais bija tāds, ka, no, tur ievācās tajā dzīvoklī, un tajā pašā mājā dzīvoja kaut kādas divas māsas, un cik saprot, vienu flirtēja tur, jā, un tu nevar saprast. Vai tas ir pa īstam, vai viņi vienkārši grib čomoties? Tad tas ir tas īstais variants laikam. Es pateikšu, re, kur ir variants. Drošs variants laikam. Re, kur ir visdrošākie varianti. Tev ir jādomā tikai, šis iespējams būs tautā nepopulārs variants, bet tev ir jādomā par sevi šajā situācijā. Tev nav 100% patik no neviens no viņām, jo katra nāk ar kaut kādiem mīnusiem. Jā. Vienu tu nesaprot, otrā ir vecs, trešā ir kas tur sūt. Bildes un viņai ir citi čuvaki arī. Tavs goal ir viens. Lai tu neaizei ar salaust sirdi no šitā visu, jā, un bēdīgs. No kas viņam jādara? Paņem, jebkādā veidā, kaut tai patērē vairāk naudiņu bišķiņu, vai patēlo, ka tu patīk, ka viņas tev šausmīgi patīk, un tu esi samīlējies, jā. Kaut ko patēlo, lai tu dabū viņas viņas viss un ej prom, jo mīlestību tu nedabūs no nevienām no viņām. Ja piemēram, tu tas vecens, kas tev patīk, tur pat tavā mājā, ja? Ja tur ir tikai kaut kāds hints, no kā tu fucking zinās reāli? Nu, vienkārši paņem un vienkārši paņem un vienkārši paprovē uzaicināt kaut kur. Aizies, dabūs, okei? Okay?
tas ir ok, ilgtermiņā labākais variants ir tas, kas tā... Kroču, otro, mājā. Trešo veceni. Jā, un pirmā izklausās, nu, ka tā varētu būt tāda, nu, ar kuru varbūt kaut kas sanāks, ja tu vēl normālā nezin, izklausās, jā. Ja tu vēl nezini, kāda sūda viņai ir, moši bet tu uznās... viņai būs sūda kaut kāda stabila. Moši tu uznās, ka viņai ir divānus. Ok, es neteikšu, ko es gribēju teikt, bet nu jā, nu, tāpēc, nu, tāds jā. Variants, jo heidī, nu. Jo, nu, ir ļoti maz iespēja, ka tu atradīsi kaut ko ilgtermiņā no tām divām. Nu jā, maz ticams. Un šito, vienkārši uzzin vairāk, kas tur ir. Un ja nevien, ar nevienu nekas nesanāk, es saku, dabū to, ko tev vajag dabūt, un vienkārši dzīvo dzīvi, tev ir dvacārs, bratiņ. Tev ir dvacārs, tev ir viss iespējas priekšā. Moši tu pārvāksies uz Franciju pēc diviem gadiem, un tur tu atradīs Rozalīnu, un tā būs labākā no mums. Takš to, vienkārši paņem un... Cilvēki, jokaidi, paldies, ka skatījāties, tev, bratiņ, veiksim, šajās mīlas lietās, cerams, viss sanāks un būs tas, ko tu vēlies, beigās. Jā, un jā, jebkurā gadījumā uzspiediet tos laika podziņus, jā, vīrieši zinzē podziņus, pieabonējiet šim kanālam, jā. Un pats galvenais, ja jums ir problēmas pa jebko, pa televizoriem, pa pudelēm, pa plakātiem, paklājiem, pa bomžiem, pie jūsu podiņu, sūtiet jūs problēmas uz mūsu e-pastu fanfestivi@gmail.com un jā, uzspiediet laiku.